Re, viss ēters ir te! Bet skolās turpmāk plānota plašāka testēšana pret COVID-19 un stingrāk tikšot uzraudzīti tā sauktie burbuļi. Nākamnedēļ mācību iestādēs atgriežoties mazākajiem skolēniem, skolas vidē jābūt drošai. Bet Saeimas izglītības komisijas deputāti kritizē līdz šim paveikto klātienes mācību atjaunošanai no 15. novembra. Turpinam ar Līcīti. Nākamnedēļ skolas durvis vairs vaļā jaunāko pirmo trīs klašu skolēni, bet no 15. novembra plānota visu skolēnu atgriešanās mācību iestādēs. Skolās turpmāk varētu biežāk notikt testēšana. Tiks pilotēta šobrīd mazajiem bērniem arī papildus testu veidi, lai varētu komplektā ar papildinātu testēšanas politiku veidot drošāku vidi attiecībā uz skolu atgriešanos. Saeimas deputāte Ilga Šoplinska pauda sašutumu, ka Veselības un izglītības ministrijas uz Saeimas komisijas sēdi nav ieradušās ar skaidru plānu par klātienes mācībām pēc 15. novembra. Viņa norādīja informācijas trūkumu par skolu telpu ventilēšanu, plūsmu organizēšanu un kopēju pārskatu, kāda būs rīcība pēc lockdowna. Ja atkal no 15. novembra nebūs plūsmu plānošana, ja nebūs plānota šī te loģistika un citas lietas, tad principā mēs būsim atkal turpat pēc mēneša. 60% no visiem saslimušajiem bērniem bijuši ar simptomiem, tāpēc jau drīzumā testēšana varētu notikt arī pirms skolas izglītības iestādēs un skolās testējot arī vakcinētos. Jānodrošina vismaz brīvprātīgi paškontrolai vakcinātajiem pārslimošajiem tātad darbiniekiem šie testi, bet valsts apmaksātinības darbiniekiem par savu finansējumu. Pie šādas saslimšanas šim te drošības prasībām skolās jābūt ļoti augstām. Gan burbuļu ievērošanā, gan aktivitāšu norisē, masku lietošanā, veidināšanā, tam tiešām jābūt ļoti augstā līmenī, tai skaitā kontrolē no rīta, vai bērni ir veseli, vai viņiem nav kaut kāda simptoma. Izglītības ministrija sola pārskatīt drošības protokolu skolām. Galvenais mērķis būs papildināt testēšanas politiku un veidot drošāku vidi klātienes mācību rīkošanai. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.